Katru reizi, kad ātrā palīdzība nobrauc garām, mans reksis gaudo bezmaksas koncerts. Manējais savukārt ir pilnīgi traks uz balošiem. Kad tie nolēžās palodas, tad Elle un Indi. Izskatās, ka Orfejam tu patīc. Ceru, ka ne tikai Orfejam. Jā, šis ir bijis brīnišķīgs vakars. Gribētos, lai tas nebeidzās tik trīz. Var jau arī nebeigties. Vienīgais, vai tev ir kāda aizsardzība? Prezervatīvi. Laimu. Vai tiešām mums mūsu vecumā būtu par šīm lietām jāuztraucās? Es zinu, sievietes un vecums tā ir tāda tabū tēma. Bet no kā tad mums izsargāties? Mans kaimiņš arī tā domāja. Sievai jau 50, menopauze klāt. Bija gan karstuma viļņi, gan vispārējais. Nabadzīte galīgi bija nomocējusies. Likās, viss taču jau ir droši. A, nekā. Tagad abi vizina mazuli pa parku ratiņos. Vīrs, kad uzzināja jaunumus, arī pēdējos matus pazaudēja. Un grūtniecība jau nav vienīgais. Man meita strādā poliklīnikā, un es tur tos bukletus ar statistiku palasīju. Mūsu vecumā tik un tā var saķert nevienu vien slimību. Nu, Laimo, nu tu nu gan. Tu man neuzticies. Iedomājies, tu kā būvinspektors grib pirkt dzīvokli. Iepriekšējais saimnieks divojas, kad viss ir kārtībā. Bet tu taču tāpat visu gribētu pārbaudīt. Vai nu izsaukt īpašumu vērtētāju? Varbūt jumts izskatās kā jauns, bet ziemā sāk tecēt. Man dēls šitā iegrābās. Bet man vienmēr nērt pie tā urologa iet. Bet seksuāli transmisīvo infekciju pārbaudes var veikt arī laboratorijā. Ir tādi īpaši STI paneļi, kur analīzes var veikt pat bez ārsta nosūtījuma. Un pat anonīmi, ja nu nērti. Jā, es pat nezināju par to. No lieliski. Tad nākamajā randiņā varēsim palepoties ar analīžu rezultātiem. Tad mums būs nākamais randiņš? Baloži! Baloži! Nu, ejam pastaigāties. Un noiesim arī gar aptieku, pēc prezervatīviem. Piedod, es kaut kā slikti gulēju. Nepārāk labi jūtos. Ai, nu, tas ir tā kā ar sporta zāli. No sākuma grūti saņemties, bet kad aizēja, tad rati, kad jānožēlo. Nu, varbūt varam drusku vēlāk. Tu izskaties satriecoši. Au, ko tu dari? Piedod. Sāp.
Piedod, bet man likās, ka tu no rīta gribēji. Bet mēs taču tagad taisāmies iet uz pasākumu, un man nepatīk, ka mani rauj aiz matiem. Man likās, ka sievietēm patīk tā spontāna. Kādām sievietēm? Pornoaktrisēm? Ne tikai. Citām vispār patīk, ka viņas sasien un noper. Bet vai visām? Vai tu esi jautājis, kā man patīk? Tu varbūt arī domā, ka sievietes gūst orgasmu sniedzot orālo seksu? Nu, varētu būt. Šis tad neskaitās porno? Grāmatas vismaz veicina iztēlu. Un tomēr tās ir drusku realistiskākas. Paldies. Tad tu esi precējusies ar noslēpumainu miljonāru, kura ir ekstravagants vēlmes seksā. Viņa smaigajiem uzkalniem, kas karsti cilājās. Kas ir maigi uzkalni? Sieviešu? Grūti. Nē, zemāk. Ģenitāliju reģionu. Kaunuma lūpas. Kāpēc jāsaka maigi uzkalni? Viņa vīrietības stingrums pulsē kā vulgārs pirms izvedumu. Zin, ko mēs varētu pamēģināt? Aizver acis. Izstāst man kādu savu seksuālo fantāziju, ko mēs varētu šovakar pamēģināt. Šovakar? Jā. Labi, pēc tam tu man izstāstīsi savēju. Labi. Izskatās, ka opas atkal jūra izklēdē ar saviem putnu stāstiem. Nu, ko lai dara, ka nav maz bērniņu, kam stāstīt par savām vistiņām? Vecomām. Varbūt mēs varam kaut ko sagaidīt uz opas 70 gadu jubilēju? Vai tad tev ar vienu mazmeitu nepietiek? Man arī patīk opju vistiņas. Tev izdevās atrast tās salvetes? Ai. Un kur tev stāv sērkociņi? Bufetē kreisajā atvilknītē. Vecomam? Jūs ar OP esat bijuši uz tiem skrīningiem? Uz ko? Uz valsts apmaksātajām pārbaudēm krūts un dzemdas vēzim, un ģimenes ārsts taču organizē arī pārbaudes prostatas un zarnu vēzim. Es tur neko nesaprotu. Opja brālis taču nomira no prostatas vēža. Ja ir iespēja, ir jāpārbaudas. Vienkārši aizmirst. Aha, un par dārza dekorāciju žurnāliem paskastītāji gan tev nepiemirst. Man vienkārši nepatīk iet pie tiem ārstiem. Vecomam valsts apmaksātās valsts pārbaudes ir jāizmanto. Tu pati vienmēr saki. Droši paliek bailīgs. Nu, ko man vecam cilvēkam? Un arī zarnu vēžu skrīningu var veikt bez maksas. Paprast ģimenes ārstam analīžu nodošanas komplektu. Visu izdari mājās un tikai nodod. Es nezinu,
Kā es atceros tos padomu ginekologu krēslus? Dusmīgos ģīmjus man šermuļi metās. Tagad taču ir tik daudz jaunu foršu ārstu. Jura māsa ginekoloģi, tev taču Zanda patīk. Nu jā, es tagad iešu pie Zandiņas ar savām bumbierenēm. Ginekologs jau nu nav tas ārsts, no kur būtu jābaidz vai jākaunas. Nāc kaut vai pliks, ja vien esi tīrs un ievēro personīgo higienu. Nu jā, iešu es uz visādiem vaksingiem. Nu beidz! Manuprāt, tā būtu Opim vislabākā dzimšanas dienas dāvana. Abi aiziet uz profilaktiskām veselības pārbaudēm, un es jūs ar jaunā mašīnu aizvestu. Es jau nu gan tev Opis uz pārbaudēm. Ja tu mīļi palūksi, Opis pat ar kājām aizskries. Tā jau gan ir. Un pēc tam es jūs aizvedīšu uz to jauno kafejnīcu, pa kuru jums stāstīju. Tu ar tām Napoleonu kūkām un krēmšnitēm? Mhm. Ko tik tu maz bērnu dēļ neizdarīsi? Un kūku dēļ. Opis arī tūlīt būs klāt. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi, dižani, ražani, dzīvojoti. Dižani, ražani, dzīvojoti. Daudz baltu dieniņu laimiņa dodi, dižani, ražani, strādājoti. Dižani, ražani, strādājoti. Tu saproti, viss bija super. Mēs bijām pastaigāties pa mežu, tad bijām tik jaukā kafejnīcā, pat uz džēzu koncertu. Uz džēzu? Inteliģents? Nu ja tak. Viņš tiešām ir gudrs, piedalījies prāta spēlēs un bijis čempions. Bet tas seks bija briesmīgs. Tik traki? Nē, nu, mums kaut kā nesaskanēja. Šķiet viss ir pa galam. Laima, bet kuram tad pirmajā naktī uzreiz ir pilnīga saskaņa? Ir sievietes, kuras vienkārši nespēj sasniegt orgasmu. Un tas ir pilnīgi okei. Okay. Viņas izbauda seksu citā veidā. Jūs man jautāsiet, kā es izskatos tik labi? Mani burvju eliksīri ir labs viskijs un kubas cigāri. Es uzskatu, ka šīm divām lietām ir jābūt katra vīrieša dzīvē, lai uzturētu sevi optimālu testosterona līmeni un ražotu spēcīgus pēcnācējus. Es personīgi plānoju, ka man būs ne mazāk kā 7 bērni. Es toties zinu, ka nekas nav sievišķīgāk, kā vakarā iedzert pāris kokteilīšu bārā. Turklāt kombinācijā ar smaržīgu cigareti – seksīgi.
Tas taču tikai mēnešreiz. Pilnīgi normāli. Būsi labi nomaskējusies. Iesi spiegot? Nē. Es došos pie ginekoloģes un uztaisīšu visas STI analīzes. Es negribu, lai mani atpazīst. Seksuāla transmisīvā infekcija tavā vecumā? Nē, nu man likās, ka STI ir tāda jaunieša lieta. Mūsu vecumā cilvēki vairs nenodarbojas ar seksuālām saslimšanām. Beigu beigās es noslimoju divas nedēļas. Ārprāts. Ārsts pat antibiotikas izrakstīja. Citādas vispār nebūtu tikusi uz kājām. Manam organismam arī pēc antibiotikām baigi grūti. Kā izdzer kursu, piena sēna klāt. Visu maksas mikroflora saķekarēt. Atkal jāiet pie ginekologa. Kas ir? Nu, man kaut kā nērt, ka tu publiski tādus vārdus izmanto. Kādus vārdus? Maksts? Tu sāk. Paula, lietas jāsauc īstajos vārdos. Kautrēsies, kautrēsies, kamēr saputrosies. Iedomājies, ja tu citās dzīves situācijās arī kautrēsies nosaukt lietas īstajos vārdos? Nu, Zaķi, ko vēlēt dzimšanas dienā? Jebko, ko gribi. Saki droši. Vīram šodien dāsnes noskaņojums. Nu, ko sirds vēlās? Nu, to lielo. Tiešām? Nu, daudz laimes dzimšanas dienā. Šovakar es esmu gatavs izmēģināt visu. Jā? Kas tev patīk? Varbūt tev ir kāda jauna, seksīga fantāzija, par kuru es neko nezinu?
Nu, nezinu gan. Stāsti droši. Es gribu sniegt tev baudu. Man jau patīk viss, kas patīk tev. Ja? Kurš zobs jums tieši sāp? Es tā nevaru konkrētā vārdā nosaukt. Man nērti. Nu tad neko. Droši paliek bailīgs. Rausim visus. Mm-mm. Jā, tev taisnība. Bet latviešu valdā kaut kā nērti par tādām lietām runāt. Es taču neteikšu, Vilim, klau mīļais, es sajūtu tev bumbulu sēkliniekos. Nu, tu taču var to saukt kaut kā savādāk. Par iekstiņiem vai jorikiem. Galvenais, lai tu nekautrējies vīram pateikt, ka tur ir tas bumbuls. Nu, ko? Varbūt desertā papildītam riekstiņam?